Es esmu Maira Dudereva, šī Latvijas fotogrāfijas muzeja vadītāja. Un man tad tiesi laikam ir šī, tā nevar teikt, bet ļoti liels prieks, ka mēs varam atklāt Ūta Brieža izstādi. Es varu pateikt, ka var teikt, ka viņa rokdarbi ir vainagojušies panākumiem, jo viņš jau vairākus gadus saplaikās ar fotografēšanām, sēdēja un kaut ko griezi. Teikti, ja nu baigi pašais fotogrāfs, lieliska izstāde, un es ļoti ceru, ka būs arī grāmata, kas visiem patiks, un galvenais, ka liksies, ka ir nepieciešami, jo caur to iziet viss šis laiks, visa mūsu vēsture, un mēs daudz ko varam tur saprast, patiesībā skatoties, saprast paši par sevi. Labdien! Tagad redzot visas kopā, viena daļa no tiem, kas ir Bohēmas pirmsākumos bijuši, Liepājā ir jābrīnās, ka tik svaigi un nenodzērušies. Jo projām ir jāatcerās tos laikus. Šodien tas pareizais cilvēks, kas ir kopā ar mums Ultis Briedis, toreiz bija tik nepareizs. Un arī mani jau pieredzējuši cilvēku uz visādiem nedarbiem. Un ko te runāt par foto? Ja jūs savu fočeni iespiežat rāmi un vēl virsū uzbāžat stiklu un pēc tam aiznesat uz muzeju un uzkarat uz nagliņas pie sienas, tā ir fotomāksla. Par to runā, to slavē, tā visiem patīk, iepazīt. Diemžēl sarežģītāk. Tikai sarežģītāk. Ja fotogrāfija ir patikusi jau pirms muzeja. Tad tajā slēpjas kaut kas vēl, kaut kas vairāk par mākslu pakarināt uz Nagliņas muzejā pie sienas. Un šis ir tas gadījums. Ir muzejs, ir Nagliņas, ir bildes. Un fotomākslinieka Ulda Brieža fotogrāfijā slēpjas kaut kas vairāk nekā tikai māksla. Paldies, ka esi! Un to, ko tu esi izdarījis, to vairs nevar izdzēst neviens. Paldies! Plūsus. Tā. Paldies, Ulda. No Liepājas laikiem citā sfēra Olavs Krolaks. Tā, kas ir pēkšņi lūdzu iekrīt grāvi, pēkšņi no grāvu malas sāk mums fotografēt. Es domāju, kas tur iznāk. Pēc kādām vairākām dienām šāds mēs skaidri fotogrāfiju, kur ir saules riets un mēķis bariņā tā siluetā. Tā bija ārkārtīgi skaisti bija bildi, kas man joprojām palikusi ļoti atpaļā. Paldies tev par sadarbību, par to, ka tu tā izturīgi nevīnē. Un te ir divi brieži. O. Man būtu? Nu jā. Paldies. Tavā jumčā bija. O, Leona brieži, jā. Tešām divi brieži. Paldies. Es esmu no saulainās Latgales ostas pilsētas Preiļiem, atvedu latgalisku sveicienu jums. Uz visām izstādēm, ko paldies muzejam mani allaži aicina, es nemaz nespēju atbraukt, bet uz Ulda Brieža izstādi, kura darbību es redzēju 22 gadus apakaļ. Runāšu ilgi. Sāks tikai no 1978. gada. Cekot iesi. Bija tāds skaists rudens, septembrs, bet ļoti silts. Un es vienā kolhoza netālu Liepājas aizbraucu fotografēt biešu vācējus. Es ļoti daudzes valkais, lielāko daļu baltas krekls. Vai toreiz no viņa baldas krekas mugurā, cilts laiks, mums vienā krekla, stājāko biešu lauku, fotogrāfē biešu vācējas. Un tā, iedams tur garām, viena tā dūžīga tanda, sēpa, pie tā piens un sapotrē. Kas tādam nekaiš, staigā baltā krekla un kripsē.
Nu, un tā es kripsēju 44 gadus. Paldies par to. Un tad vēl man jāiesāk pateicīt, pirmkārt, kas man blakus stāv. Tā ir būtnēm. Tur kāms man vienmēr liela pateicība otrai manai būtnei, Laimai un blakus Elgitai, visiem maniem kolēģiem, kas man te redzam ir, un dažādiem izdevumiem bijuši arī kādreiz strādājuši vienā, tagad izklīduši. Liels paldies atbalstītājiem, kas Epson firmai, kas tas izgādāja ļoti skaistu papīru, tinti, tālāk. Paldies manam dēlam, Harijam, autonom, īpašniekam, kas man palīdzēja. Tad vēl paldies Aivaram Purmalim, bija tik pacietīgs. Viņam bija uz drukāšanas, viņam sēdēja blakus un apnicīgi. Tur sējās klāt pie klāt un iet, tad viņš bija tik izturīgs, tad to viss panes. Žēl, ka viņš nav klāt, viņš pašreiz slēpo kaut kur alpos. Paldies visiem, kas ir atnākuši. Es esmu aizkustināts ļoti. Vairāk man nav ko teikt. Cien publika man ir jāatvainojas, es biju tā saviņots, ka pašu galveno nepateicu. Arī Liepāja kā pilsēta Svinulda Brieža apaļo jubileju. Negluži, bet viņa darbi ir uz visiem publiskajiem stendiem no trim pusēm ar uzrakstu Uldim Briedim 70 un svinot kārtējo Liepājas pilsētas jubilēju. Tātad ar vakardienu jau ir pilna pilsēta.